Pašā aprīļa sākumā, mēnesi pēc starptautiskā motoršova Šveicē, tepat Rīgā vērs durvis izstāde Auto 2017. Jau pagājušā gada beigās vairāk kā 15 dažādu ražotāju pārstāvji rezervē vietas lielākajā pavasara auto notikumā. Un tagad viņiem pievienojušies vēl daži. Galvenokārt pateicoties Volkswagen dīlera Moller Auto krasta uzstājībai, Ķīpseles izstāžu kompleksa viesi varēs iepazīties ar Volkswagen Golf modernizēto modeli, kas pagājušā gada novembrī bez dīža šova tika prezentēts tikai šauram žurnālistu lokam Wolfsburgā. Nav jau tā, ka Golfam nebūtu ko rādīt. Retušēts priekšdaļas dizains, jauni 1,5 litru benzīna motora līdzinējo 1.4 TSI vietā un 9-colīgs ar žestu vadību kontrolējums ekrāns viduskonsolē ir ievērības cienīgs atjauninājuma komplekts. Tā kā iepriekšējā izstādē Auto 2016 Volkswagen pārstāvs izturēja stilu ar baltas krāsas automašīnām, no kurām daudzas bija Airline izpildījumā. Būs interesanti pavērot, kā šis nodoms savienosies ar modernizētā Golf sinepju krāsas pirmizrādes toni. Pēc vairāku gadu pārtraukuma dalību Rīgas auto izstādē apstiprinājusi arī Honda, kurai šis ir īpašs gads. Pie dīleriem nonāk 10. paaudzes Civic modelis. Automašīnu, ko autoziņās pirmo reizi apskatījām pēc pasaules debijas Parīzes motoršovā, Ķīpselā patiešām piedzīvos Latvijas pirmizrādi, jo līdz aprīlim jaunais Civic Latviju nesasniegs. Bez impozanta dizaina jaunais Hondas kompaktnieks var lepoties ar lielākiem izmēriem, plašāku salonu, jaudīgāku vadītāju atbalsta sistēmu kompleksu, jauniem turbomotoriem un atkal jau jāsaka, pēc vairāku gadu pārtraukuma arī sedana jeb 4 durvju virsbūve. Iedvesmojošie pārdošanas rādītāji un patiešām jauni modeļi iedrošinājuši sniegt pieteikumu izstādē arī prēmiju marku pārstāvjiem. Britu zīmola Jaguar un Land Rover krāsas mūsu izstāžu kompleksā nav manītas sen, taču pilnīgi jauna Discovery modeļa iznākšana ir pārāk svarīgs notikums, lai par to nepastāstītu pēc iespējas plašākai publikai. 7-vietīgais alumīnija visurgājējs atver jaunu lapusi pasaulē labi pazīstamā modeļa vēsturē. Un savu titulēto brālēnu izstādē atbalstīs izskatīgs premium SUV klases iesācējs Jaguar F-Pace, ko atpazīsit pēc autoziņu salīdzinošiem testiem. Apmeklētājiem atgādinām, ka rīkotājs sabiedrības BT1 izstāde Auto 2017 notiks no 7. līdz 9. aprīlim starptautiskajā izstāžu centrā Ķīpsela.